mūsu baznīcas mūzikas meistari. Studijā Dace Treimane. Slavēts Kristus! Dargie radiomārija arī klausītāji, svētīgu jums jauno gadu un šobrīd vēl turpinājušos Ziemassvētku laiku. Neviena cita dzimta cauri gadsimtiem nav nesusi pasaulē tik daudz brīnišķīgu komponistu kā Bahu ģimene. Šajā Ziemassvētku laikā klausīsimies izcilāko šīs ģimenes pārstāvi – Johanu Sebastianu Bahu un citēsim fragmentus no viņa Ziemassvētku oratorijas. Lielākā daļa no Baha baznīcas mūzikas tapusi Leipcigas laikā, kad viņš bija svētā Toma baznīcas kantors un bija atbildīgs par 5 pilsētas baznīcu muzikālo dzīvi. Tajā pašā laikā pasniegdams stundas svētā Toma skolā un vadīdams Telemaņa dibināto kolēģijumu mūzikumu. Arī Ziemassvētku oratoriju Bahs sarakstīja Leipcigas periodā no 1734. Līdz 35. Gadam, 49 gadu vecumā. Oratorijā nav konkrētu darbojošos personu un notikumu, bet ir tikai liriskas pārdomas par tiem, kas savienotas savā starpā ar evaņģēlista rečitatīviem. Sižetam Bahs izmantoja Lūkas un daļai Mateja evaņģēliju, tiem pievienojot korāļus, ārijas un kura epizodes ar nezinām autora dzēju. Komponists apvienoja oratorijā 6 kantātes Ziemassvētku laika galvenajām dienām – Ziemassvētku dienai, Ziemassvētku dienai svētā Stefana svētkiem, 3. Ziemassvētku dienai, kad ir svētā apustuļa un evaņģēlista Jāņa svētku diena, jaungada dienai, svētdienai pēc jaunā gada un kunga parādīšanās jeb epifānijas svētku dienai, kas tautā tiek saukta arī par triju ķēniņu vai zvaigznes dienu. Katra kantāte ilgst apmēram pusstundu, tās visas kopā apvieno secīga sižeta attīstība. Stāsts par Jēzus dzimšanu tika sadalīts 6 oratorijas daļās – bērna piedzimšana, eņģeļu sludinātā labā vēsts, gani pie Jēzus silītes, vārdu došana, gudrie pie Heroda, gudrie pielūdz Jēzu. Bahs pats šo darbu sauca latīniski – oratorium tempore nativitātis Kristi. Mūsdienās ir tradīcija to izpildīt kopumā, kas ilgst gandrīz 3 stundas vai sadalīt 2 vienādās daļās, pirmo izpildot Ziemassvētkos, 2. 6. Janvārī kunga epifānijā. Šodien mēs klausīsimies, protams, izlasi, jo visam darbam vajadzētu droši vien kādus 3 raidījumus. Tātad šodien izpildītāji būs Ungārijas radiokūris un orķestris, solisti Ingrīda Kertēzi, Judīte Nemeta, Jozefs Smuks, Janus Tots un diriģents Gēza Oberfranks. Un mūsu izlasi atvērs iesāks koris ar aicinājumu. Uzgavelējiet, priecājieties, slavējiet dienas, cildiniet to, ko šodien paveicis visu augstais. Aizmirstiet bailes, apvaldiet žēlošanos, piebalsojiet ar gavilēm un prieku.
pakalpojiet visaugstajam ar brīnišķīgiem koriem, godāsim valdnieka vārtu. Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Danken zu erheben, mit Danken zu erheben. Mit Danken zu erheben, mit Danken zu erheben, zu erheben.
Mīļie radioklausītāji, mēs nedaudz ieklausījāmies Johana Sebastiāna Baha Ziemassvētku oratorijā, kas ir viena no baroka meistara skaistākajiem un apjomīgākajiem vēstījumiem par Jēzus dzimšanas laiku un ar to saistītajiem notikumiem. Ar to mūsu raidījums šodien ir izskanējis. Svētīgi jums nedēļu un visu Kunga žēlastības gadu ar Dievu!